Lāčplēsis. 3. dziedājums, 2. daļa. Šis ir LibriVox ieraksts. Visi LibriVox ieraksti ir brīvi no autortiesībām. Lai uzzinātu vairāk vai piedalītos, lūdzu apmeklējiet LibriVox.org. Lāčplēsis. Sarakstījis Andrejs Pumpurs. 3. dziedājums, 2. daļa. Nākošā rītā brīnījās visi burtnieku ļaudis, redzot, ka ezera vidū uz kādas saliņas stalta stāvēja veclaiku pili. Laimdota pateica tēvam, Lāčplēsis, ka palicis vakar grimušā pilī pa nakti. Burtnieks zināja tūliņ, ka tagad svabada vecā burtnieku pile. Priecīgs tas kopā ar Laimdotu devās turpu. Iekšpusē tie vēl atrada Lāčplēsi guļot. Laimdota lēni to uzmodināja. Atverot acis redzēja Lāčplēsis, ka logos spīdēja saulītes stara. Ātri uzcēlies jauneklis apkampa Laimdotu un, to sirsnīgi skūpstot, sacīja: Tagad tu piederi manim, tagad sarautas saites, kas mums vienoties liedza. Slavēti dievi, slavēti visi labajie gari, sacīja burtnieks, Laimdota pieder vienīgi tevim. Saņemiet svētību arī no manām tēvišķām rokām. Lai caur šo derību vienojas divas slavenas ciltis, kurām ir nolikts apgaismot, apsargāt latviešu tautu. No šī laika nu bieži nogāja jaunajie ļaudis vecajā pilī, lasīja tos tur glabātus rakstus. Pie tam Lāčplēsis par brīnumu lielu atrada, cik daudz bija Laimdota mācījusies veco burtnieku rakstus. Cik tā jauki zināja runāt par augstajiem dievu likteņiem, cilvēku tikumiem, tautu un varoņu teikām. Kādā vakarā, atkal, kad viņi sēdēja kopā, vecajā pilī, Laimdota bija tīstokli kādu, tinusi vaļā un sacīja: Tagad lasīšu tevim priekšā par mūsu nogrimušo un caur tevi uzcelto pili. Austrumā tālu, aiz 7 lielām karaļu zemēm, pacēlās gaisā balts mākulis, kitin kā apsedlots kumeļš. Mākoņam virsū sēdēja pērkons ar pātagu rokā, kuru plīkšķinot zibiņi šķīda un akmeņi plīsa, kalni un lejas drebēja, trīcēja cilvēku bērni. Pērkons austrumā sauca, ka zeme dimdēja. Kas grib līdzi man staigāt un maniem dieva likumiem klausīt, tos es vadīšu tālu uz vakariem jaunajā zemē. Visi stāvēja klusi, bīdamies bargajā dieva. Pēdīgi sacēlās burtnieku cilte, tūšīgie stiprie, kareivji, gudrie rakstu pratēji teikdami tevim. Staigāsim līdzi, varenais pērkons, klausīsim tavu, balsi kā ticīgi ļaudis, ved mūs uz jaunajo zemi. Pērkons jāja pa priekšu, burtnieki staigāja pakaļ, tālu pret vakariem, ceļāties satika negantas tautas, briesmīgus milžus, pūķus un visādus nešķīstus jodus, kuri tiem uzkrita. Pērkons tos spārdīja, burtnieki dūra šķēpiem. Tā tie atkāvās līdz kādai vakara jūrai, kur te pirmoreiz varēja mierīgi apmesties tādēļ, sauca to Baltajo jūru. Burtnieki atrada zemes viducī auglīgu ieleju, kurā tie nometās dzīvot. Burtnieki būvēja ielejā pili, nolīda mežus, iesēja miežus, un pērkons deva auglīgu lietu. Patrim starp saulīti briedušas vārpas, rudenī ūziņš, dāvāja medu, dievdēli līdzēja miestiņu darīt. Burtnieki dzēra un priecājās, jaunekļi apņēma daiļas, līgavas, vairojās viņu ciltis Baltijas ārēs. Atnāca ziedons, nolaidās līgo ar zeltotām koklēm, priecīgas dziesmas skanēja jauki kalnos un lejās. Tie bija līksmīgi zelta laiki burtnieku zemē. Jodiem netika, pērkoni laimīgā burtnieku cilte. Jods nu sūtīja viesuli Baltijā jūrā un lika sagriezt milzīgu ezeru gaisā un nomest to zemē, burtnieku ielejai virsū. Burtnieki redzēja kādā dienā briesmīgu viesuli šņācot un griežoties augšā. Vecis, kāds to redzēdams, nodurt to gribēja ņēma, 3 asmiem dakšu, apgāja riņķī viesuļam un to, apvārdojas taisījās dakšu mest jau viesuļam sirdī. Otrs to redzēdams sacīja: Pagaidi, kamēr es ūdens vārdus sacīšu, liekas, ka aiz viesuļa ezers meklējas vietas, nokritīs zemē, līdz apstāsies viesuls. Pirmais to nelika lāgā, svieda gaisā ar dakšu. Viesulis izklīda un tā drūgdams nokrita ezers. Zemē pildīja ieleju, apklāja burtnieku pili. Burtnieku būtu pagalam, nebūtu viņiem par laimi, klātumā atradies līgo,
Līgo nu iesāka koklēt, ezera dibinā dziedāt tik dailīgi, ka pat akmeņi mīksti palika, zeme dalījās un drīz. Burtnieki līdz ar līgo dziesmu dailīgām skaņām iznāca laukā pa plašu alu pie saulītes gaismas. Citā reizē laimdota atkal tur lasīja šādi. Sākumā nebija nekā, bez galas tālumā mita, tikai tas dīvainais atspītums, no kā cēlušās visas lietas, pats bez sākuma un bez gala kā visas, pasaules dvēseli, visu garu augstākais vecais, mūžīgais Dievs, un viņam blakus dzīvoja otrs, gars, tas velns bija, bet vēl bija tas paklausīgs Dievam, visās lietās, un nebija ļaunumā atkritis no tā, lai gan domāja toreiz jau pats uz labumu savu. Dievs bija domājis pasauli radīt un sacīja velnam. Nolaidies muklainā dibinā, tur tu atrasi kādas cietējušas dūņas, pagrābi vienu sauju no tām un uznesi augšā. Velns ar nolaidās atrada dūņas. Ņemot tas domāja, Dievs ko gan darīšot augšā ar viņām. Lai ar to pašu varētu darīt, tas paņēma vienu sauju priekš sevim un to iebāza platajā mutē. Otru sauju tas uznesa augšām un atdeva Dievam. Dievs šo dūņu sauju izsēdams sacīja: Zeme, rodies! Izsētā sauja auga par līdzenu zemi, bet ar otrajā sauja izauga velnam pa muti. Velns to ilgāki turēt nespēdams sprūdīja laukā, un tā uzgrūda līdzinai zemē lielajos kalnus. Dievs pēc tam paņēma pats iz sava spīduma kādu sauju, sēja to teiktams: radaties saule un mēnesis. Un redz, zeltota saule uzlēca, sudrabots mēnesis spīdēja zemē. Saule un zeme bija tik ļoti skaistas jaunavas, ka Dievs pats tās mīlēja un no viņām radīja daudz divu dēlu un saules meitu. Mēnesis apņēma kādu mīlīgu saules meitu, un 1000 zvaigznītes viņu bērniņi bija. Visi pirmajie dievu dēli jo vareni bija, paši kā pilnīgi dievi, viņi dalīja visu, pasauli sev par valdības nodalām. Pērkons ar saviem 5 staltajiem dēliem būvēja debesu vēlvi, priekš daudz mūžīgiem jaukiem garu mājokļiem. Saulē kaldināja zelta kumeļus, lai tā varētu viegli, no pat rīta līdz vēlam vakaram visu debesu vēlvi, pārbraukt un savas kumeļus peldināt jūriņā. Antrimps vēlējās jūru par dzīves vietu, vakaros sauli jūrā saņēma pārcēla zelta laiviņā pa to, nakti uz rīta pusi, kur tā uzlēca atkal. Patrims aptērpa zemi zaļā uzvalkā un ar ziedoni kopā rotāja ziediem un dzelptotām vārpām. Pakols bruģēja ceļu uz nākošām dvēseļu mājām. Daudz caur velna nedarbiem tikušas citādas lietas, nekā sākumā bija. Visi akmeņi bija mīksti. Dievs nu sacīja velnam, lai eminot uz tiem, kamēr būšot tie tapuši reizi par irdenu zemi. Velns tak gribēdams zināt, kas tad notikšot, kad tas akmeņus iemīšot. Meklēja kādus akmeņus lielus, tanīs iemīdams. Acu mirkli akmeņi visi palika cieti. Daugavas malā atrodas viens tāds akmens, kur vēl šodien redzama iemīta pēda. Ļaudis to tagad velna pēdas akmeni nosauc. Sākumā kokiem nebija zaru, bet stumbini gaisā. Velnam bija izskapte, ar ko tas sevim sapļāva sienu. Dievam bija kaltiņš, kaldināts viņam no pērkona dēliem. Velns, kamēr guļēja, paņēma Dievs šā izskapti, un ar to sev sapļāva pulka siena. Uzcēlās velns un brīnījās, kā Dievs varējis sapļaut ar kaltiņu sienu. Gribēja pats ar mēģināt pļaut ar kaltiņu sienu. Zālē iestājies velns nu meta ar kaltiņu, bet tas ieskrēja kokos. No šā laika atradās zari. Velnam bija daudz govu, visas toles bez ragiem, un ar apaļiem nešķautiem nagiem un dzilganu spalvu. Dievs ar būvēja kūtis, velns nu prasīja: ko tu vedīsi kūtīs, kad tev pavisam vēl govu nav? Dievs tam atteica, govis gan dabūšot. Aizcina nākošā naktī, Dievs iz velna laida ar govis uz jaunajām kūtīm, pāršķēla nagus, pielika ragus un raibotu spalvu. Otrajā rītā velns nu gribēja govis dzīt ganos, bet tas atrada laidaru tukšu. Aizskrēja velns uz Dieva jaunajām kūtīm, tās bija pilnas ar govīm.
bet pavisam svešādas sugas, pāršķautiem nagiem, līkajiem ragiem, dažādā spalvā, raipaļas lauces. Kādureiz Dievs vēlējās sunīti, sacīja velnam: ņem šos pieķīti, noeji kalnā, taisi no zemes, kustoni šādu, galvu ar purnu 2 acīm, 2 ausīm, 4 kājām, asti un spalvu. Sit tad ar šos pieķīti 3 reizes sacīdams: Dievs tev radījis, tūleliņ dabūs tas dzīvību. Nogāja kalnā velns un taisīja kustoni sit ar pieķīti teikdams: Dievs tev radījis. Sunītis uzlēca augšām un skrēja Dievam pakaļ. Velns gribēja arī priekš sevīm sunīti radīt, bet to taisīja lielāku nekā Dieva sunīti un ar spalvu tumšāku, savām uzacīm kādas spalvas izplūgdams, piesprauda tās pie kustoņa acīm. Paņēmas pieķīti sita un teica: Velns tev radījis. Bet tas nemaz necēlās augšā. Beidzot tak bija jāsaka: Dievs tev radījis. Kustons uzliec augšā un velnam krūtīs pieslējās. Ja vilks, tas iesaucās. Vilks nu ieskrēja mežā. Dievs nu beidzot cilvēku radīja. Nogājis lejā, jaukākā zemes viducī. Dievs tur paņēma tīru zemes pīti un darīja cilvēku tikai ar 1 aci un ausi, 2 rokām un kājām, tā teiktams: Tev būs redzēt tik labu, dzirdēt tik labu un darīt. Otru tiek laba un staigāt tiešām pa labajiem ceļiem. Dievs tam ieurba 1 nāsi degunā un tur iepūta savu dzīvības tvašu sacīdams: Būsi līdzīgs dieviem, cēlies iz mūžīga dievības gara. Cilvēks iesāka viegli elpot un dusēja pirmā saldajā miegā. Guli līdz rītam tas sacīja: Saule, uzlēgdama modinās tevi uz laimīgu dzīvi. Nakti tomēr atnāca velns un, cilvēkam guļot, taisīja 2 aci un ausi sacīdams: Tevim redzēt būs ļaunu, dzirdēt ar ļaunu un darīt joprojām, pusē labu un ļaunu, klibojot abējās pusēs. Velns tam ieurba 2 nāsi degunā un tur iepūta arī no savas dvašas. 2. rītā, saulei uzlecot uzmodās pasaulē radījums visu, brīnišķākais, pildīts ar brīvu dievišķu garu, dzīdamies augstu pēc dievišķa mērķa, darīdams labu, pats sevi aizliedzot, dzīvību savu nododams, lai tas panāktu mūžā augstāko tikumu pilnību, pie kā tam var būt tik liela griba un nelokāms prāts, ka tas pat Dievus var pārsprēt. Turpretī otrādi, ļauns un briesmīgs slepeni uzkristams nokaudams, maitādams visu, labu pasaulē, darīdams to par niknāko pekli. Redzēdams samaitāto cilvēku apskaitās Dievs nu, ļoti par velnu, sodīja ar mūžīgiem lāstiem, aizdina projām no sevis un to nogrūda peklē. Velns tur radīja nešķīstus garus un briesmīgus pūķus, nāca tad augšā un sāka ar Dieva negantu karu. Visi dievi un dievu dēli karoja pretim, karojot juku un plīsa zeme ar debesi, vētras krāca, pērkons briesmīgi rūca un zibeņiem sperot, kalni nogrima, jūra debešos celdamās, lielus zemes gabalus apklāja. Pēdīgi velni un jodi, uzvarēti un bezdibenī slodzīti kļuva, kur tie briesmības dara un augšā nākdami meklē, cilvēkus kārdināt, ievilt savos ļaunumu tīklos. Pērkons taču tos madīdams saspar un atpakaļ aizdzen. Pēc tam kādā vakarā atkal laimdota, kādu vecu tīstokli ņēmusi teica: Lāčplēsi klausies, lasīšu tagad izgudrā vidveda mācībām, kādas devis tas tikai priekš tādiem, kuri var saprast un panest. Laimdota atvēra tīstokli, lasīja nodaļu šādu: Laiks ir mūžība, ārpus šī laika skrituļa citu, kādu mūžību domāties aplama ticība būtu. Aiziet laiks, attiet laiks, bet nekad laiks nepaiet tādēļ. Dieviem saulē un zemē pietiek ar ilgajo laiku. Kādēļ gan cilvēkam nebūtu diezgan, kurš tik vien īsu brītiņu dzīvodams, bauda ar apziņu, ko no šā laika. Cilvēce pati tomēr par sevi bezgala laiku mūsu pasaulē ieņem, kas gan skaitīs tos gadus atpakaļ. Pirmais cilvēks, kad pasaulē atplet acis, un kas noteikstu dienu, kad pēdīgais aizdarīs acis. Vienīgais cilvēks nomirst, veselas tautas var izmirt, cilvēku cilts tomēr dzīvos, kamēr stāvēs šī zeme. Priekš šās lielās neizmirstošās cilvēku tautas,
darboties, viņai palīdzēt vienādi pilnīgai tikt un augstu stāvokli ieņemt. Priekš tās dzīvot un nomirt ir katra cilvēka uzdevums laicīgā mūžā. Tāpat kā vienīgi cilvēki, var arī vesela tauta pacelties gudrībā augsti, tā ka tiek līdzīga dieviem. Bet tad viņa vairs netic saviem bijušiem dieviem, kuri tai izliekas zemi. Viņa izvēlas sevim augstākus dievus, jaunu brīnišķu ticību un tā. Pirmajā vēlāk par pāņu ticību paliek. Šeit nu ir darba lauks cilvēces draugiem aizstāvēt sargāt. Tautas no maldīgām ticībām, kuras brīvības garu, valdzināt dzenas un grozās tik zināmām kārtām par labu. Tautas prāts ir Dieva prāts. Viņai ir tiesība pašai, tādēļ vadoņus savus un arī valdoņus iecelt. Bet, ja vēlētie vadoņi nepilda tautisku prātu un dēļ sava labuma dažas kārtas vai visu, tautu grib nospiest, tautai tad ir pilnīga vara, itin kā citus nederīgus kalpus vadoņus atcelt. Brīvības mīļotājiem šeit atkal darba lauks rodas, tautām labus likumus pasniegt, kas apsarga visu, locekļu mantu un dzīvību, dibinātus uz augstiem, cilvēces likumiem, nepārgrozāmiem likumiem dabā. Tad ar viss tautu un cilvēku ienaids pasaulē zudīs, ja pie tam viņi dabas tiesības pilnīgi atzīs, tulkos viņas noslēptus brīnišķus varanus spēkus. Šis ir vislielākais darba lauks tiem, kuriem dāvanas dotas, gaismotā garā iet un pētīt, rakt, svērt un mērot. Dibināt, domāt par dabas lietu tālajo plašajo lauku, atklāt miglaino segu no sirmās senatnes, caur ko cilvēki, mācoties pazīt pagātni, varēs ar drīzi savu klātību pārlabot un tad sataisīt jauku. Lielu nākotni pilnīgi glītotā laimīgā veidā. Katrs strādādams priekšā augstajā cilvēces mērķa, panāks pie saviem tautiešiem, kā arī pie cilvēces visas, lielāku godu un slavu un, pēdīgi aizdarot acis, pavadīs sērodamas draugu sirdis un vadīs, pateicīga tauta viņu uz pēdējo dusas, vietiņumā dabas māmiņas klēpī. Piemiņa viņa nezudīs tautu sirdīs, un viņa gars mājos tur augšām, gaismas dzīvokļos Dievu tēlu pulciņā mūžam. Laimdota palika klusu, satina tīstokli un to, nolika šķirstā pie citiem teiktama. Daudz vēl še tādas mācības atrodas putekļu šķirstos. Izlasīt viņas visas varētu tikai pa kādiem ilgākiem gadiem. Varbūt, ka vēlākos laikos slaveni tautieši viņas vedīs pie saulītes gaismas, putekļus tīrīs un tautai darīs zināmas senatnes mācības ziņas un teikas. Beļļu laiks bija pienācis, Laimdota strādāja visu, dienu pa kukņu mielastu sagatavodama. Šonakt burtnieks gribēja sagaidīt veļus un pamielot savu, mīļo dvēseles, kuri caur nāvi šķīrušies bija. Laišplēs ar koknesi arī strādāja, lielajā rijā, sastūma ārdus, laucīja krāsni, tīrīja klonu. Un tad visas šās telpas pušķoja ozolu zariem, smalkām skujām un baltām smiltīm kaisīja plānus. Rija aizvienu bija mīļākā vieta priekš visādiem mājas, gariem, krāsnes bedrē dzīvoja rūķi, aizkrāsnē ciemnieks. Ļauniem kaimiņiem augšā uz rijas tupēja pūķis. Ziemā, kad labības kūšana beigta tukšajās rijās, stomījās pusnaktīs visādi mošķi, ķēmi un spoki. Šonakt visiem šiem mājniekiem bija jāatstāja rija, jāatdod vieta veļiem, cienīgiem miroņu gariem. Lačplēs ar koknesi, tīrīt un pušķot beiguši telpas, atnesa galdus un meldu krēslus un nolika rijā. Laimdota apklāja tos ar smalkiem baltajiem linu galdautiem, uzlika siltus plāciņus, pienu un medu. Salika gaļas blodas ar mīkstiem vārītiem kūķiem. Burtnieks atvilka vaļā logus un pieslēja abās pusēs lubiņas, veļi, lai varētu ievelties viegli. Vēlāki sanāca pilssaime rijā, un Laimdota līdz ar citām jaunavām nolika grozus un smalki, sukātus linus pagaldēs, pie tam dziedāja viņas. Augšlecīte, zemlecīte, vēlies vilnas groziņā, sēdies meldru krēsliņā. Vēlies viegli, veļu māte, mana tēva rīņā, lai pēdiņas nepalika baltā smilšu plāniņā. Es tev lūdzu, veļa māte, baudi mūsu mīlestiņu, taupi manu augumiņu, kamēr mūžu nodzīvošu, tautu dēlu aplaimošu.
Tumsai metoties tika aizdegti skali un lāpas. Visi palika kopā līdz pusnaktei. Burtnieks tad teica: Bērni, eita nu mierīgi gulēt un nedarat troksni. Laižat man vienam še palikt sagaidīt mirušo ēnas. Visi klusumā izšķīrās, katrs meklēja savu dusas vietu un vēlējās netraucēt svētajo nakti. Rītā burtnieks ar Lāčplēsi gaidīja laimdotu nākot, kurai bija jānes no rijas veļu ēdieni, lai tie tagad ar paši no svētītas barības dabūtu baudīt. Burtnieks bija domīgs, sacīja tad uz Lāčplēsi: Mans dēls, šonakt veļiem ienākot ievēroju dažādas zīmes, kuras mums un zemē sludina bēdīgus laikus. Arī tavs un laimdotas liktenis liekas tur stipri aizņemts. Pērkons un dievi, lai izvada visu par labu. Bet kur gan kavējas mūsu laimdot? Palūko, vai tā nav vēl cēlusies? Lāčplēs laimdotas kambara durvis atrada aizgrieztas. Saucot un klauvējot, atbildes nebija. Atpakaļ griezies, tas sacīja, laikam jau laimdota būšot, izgājusi. Viņi nu lika klaušanāt visā pilī pēc laimdotas, bet neviens to nebija redzējis. Burtnieks nu abi ar Lāčplēsi laimdotas kambara durvis uzlauza, bet to atrada tukšu. Stāvēja gulta, vakar kā salikta, laimdota nebija gājusi gulēt. Bailes un briesmas pārņēma visus, izskrēja tienu, meklēt visapkārt pilī un apkārtnes vietās, tomēr par velti. Arī koknes neradās pilī, abi ar laimdotu bija un palika zuduši viņi. Satriekts atgriezās vecais burtnieks mājās no veltes meklēšanas. Dēls, tas teica uz Lāčplēsi dieviem, paticis grūti mūs abus piemeklēt. Veltīgas sēras nederšai, manim liekas, ka laimdota kritusi kāda, ļauna nodoma varā, tādēļ vienīgi ātris apķērums šeit mums var līdzēt. Sasauci karēvjus manus, cenaties pakaļ ļaundarim, varbūt, ka panāksiet viņus. Lāčplēs atteica: Ne tā, mīļais tēvoci, tavi, ļaudis, lai meklē sevišķi paši. Mani tie tikai kavētu. Iešu viens pats un svēti apsolu tevim, laimdotu atrast un pārvest burtnieku pilī, jeb ar Lāčplēsi būsiet redzējuši pēdīgo reizi. Lāčplēs bruņojās drīzi. Burtniekam teicis ar dieviem, atstāja pili, kur baudījis bija laimīgus brīžus. Turaidas pilī sēdēja lielajā mājā 3 vīri, nopietni sarunādamies. 2 no viņiem bija abi - Svētuļi, Kangars un Diterihs, 3. bija slavenais Kaupa. Glūnīgais vāczemes priesteris bija drīzumā pratis kaislīgo virsāti valdzināt savas mācības tīklos. Sākumā stāstītas viņam daudz par vāczemes dzīvi, gudrību mākslu, tautas slaveniem varoņiem un par ticību patiesu, kura vienīgi mūžīgi svētu dara un apsola nomirstot dvēselē debesu priekus. Tālāk stāstīja Dītriks par Romas svētajo tēvu, kurš ar bruņnieku biedrību kopā nospriedis visām tautām pasaulē arī šās ticības svētību pievest. Dītriham līdzēja Kangars. Tātad Kaupa jau bija, tik tālu dabūts, ka šaubieties sāka par vectēvu dieviem. Tagad tas ziņoja atkal, ka esotis vāczemes kuģis atnācis, vāczemes ļaudis vēloties nomesties šeiten, un pie Daugavas Rīdziņu grīvā dibināt jaunu pilsētu, kura daudz labumu darīšot tirdzības ziņā, visā Baltijā, ja vien Kaupa to vēlējot labprāt. Lasīja vēstuli vēl no Romas svētajā tēva, ka tas apsveicot Kaupu un savu svētību viņam, nosūtot vēlēdams virsētim viņu apmeklēt Romā. Turklāt Diterihs teica, ka Kaupa varēšot pats tad, savām acīm skatīties vāczemes jaukumus un caur, svētā tēva draudzību pelnīties godu un slavu. Kaupam sacēlās kārība slavēto vāczemi redzēt, juta ar ļoti godātu sevi no svētajā tēva. Tādēļ tas solīja vāciešiem atļaut pilsētu uzcelt, apņēmās doties uz vāczemi līdzi ar lielajo kuģi. Dīteriks dzīrās to pavadīt, novest pie svētajā tēva. Tajā dienā pēc veļu nakts gribēja doties tie ceļā, šķiroties solīja Kangars tos gaidīt pie Rīdziņu grīvas. Dienā pēc veļu nakts Rīdziņu grīvā redzēja lielu, ļaužu drūzmu staigājot, lielais vāczemes kuģis taisījās ceļā. Zēģelis izpletis līgojās tas uz lānajiem Daugavas viļņiem. Dažādas vāczemes lietas tika vēl ātrumā mainītas pretim ar šejienes precēm. Vācieši, kuri palika šeit, derēja līvus, latviešus viņiem palīdzēt jauno pilsētu uzcelt.
Drīz arī ieradās virsaitis Kaupa, pavadīts tas no Dītriha gāja uz kuģi. Ļaudis to apsveica skaļi. Augšā uz kuģi nostājies runāja Kaupa uz ļaudīm. Mīļie tautieši, manim ir stāstītas brīnuma lietas par to slavēto Vādzemi, bagātu visādu mantām. Tādēļ domāju noslēgt ar vāciešiem draudzību un tiem atļaut mūsējas zemē jaunu pilsētu uzcelt, caur ko arī pie mums šeit tirdzības avoti jauni, atvērsies, vairosies manta un mūsu tēvija uzzels. Lai nu dabūtu pats no tā pilnīgu uzskatu braukšu, tagad uz Vādzemi, solīdams visiem jums paziņot vēlāk, ko mums tautiešu labumā pienāksies tālāki darīt. Tik ilgam dzīvojiet šeit ar vāciešiem it kā ar draugiem. Kaupa, lai ar dzīvo kaimiņi svešie, ja tie ar labu nodomu mūsu draudzību vēlas. Saukdami ļaudis tā atbildi deva uz virsaišu runu. Kuģis laidās ar pilnajo vēju projām un ļaudis, cepures vicinot pakaļ tam skatījās. Svētulis Kangars nebrauc līdzi, viņš vislabāki zināja, kādēļ šāda draudzība meklēta tika no vāciešu puses. Aba ar Spīdalu, kurā šurpu nākusi bija, skatījās viņi spītīgi smiedamies iepakaļ kuģim. Tomēr vēl cits kāds zināja viņu noļūku ļauno. Lāčplēsis milzu vārētājs atjāja, dzirdēja saucam, ļaužu pulkā. Ātrumā drūzma dalījās vietu, dodama Lāčplēsim, kurš jau putās saskrietu zirgu turēja. Zemē nolaicis devās tas Kangaram klātu, bargi tu prasīdams. Saki tu, vecais ļaundari, kur ir laimdota burtnieka meita? Jeb šis mans zobenis tev kaulus sakapās. Labi zinu, ka tavi nodomi ļaunie vainīgi ir pie viņas zušanas. Kamēr vēl Kangars atbildēt varēja, rādīja Spīdala debešu malā, tālu uz peldošu kuģi spītīga teikdama. Lūk, kur viņa aizbrauc uz Vādzemi kopā ar Vādzemes zēniem. Blēži, ļaundari, tautas slepkavas jauneklis sauca. Ļaudis, neklausiet viltniekiem šiem, es pazīstu viņus. Svētulis Kangars un Spīdala abi ir pesteļu kalpi, kuri dēļ sava labuma nodod ticību tautu. Neticiet arī šiem viltīgiem svešajiem Vādzemes ļaudīm, ja jums brīvība ir un vectēvu ticība mīļa. Kamēr ļaudis izbijušies tādu briesmīgu vainu, klausījās, saņēmās Kangars ātri šai bailīgā brīdī. Nu pat tas varēja pazaudēt visu labajo slavu. Tādēļ tas teica uz Lāčplēsi. Jaunais varoni, es par tādu apvainošanu vēlētu pērkona sodu, ja man nebūtu zināms, ka pats esi mānīts un pievilts. Gan par mūsu tautiešu labumu atbildēs Kaupa, pats, kurš uz Vādzemi aizbrauca, lai tur varētu savām, acīm redzēt, cik tālu mēs varam šiem svešniekiem ticēt. Otrais tavs pārmetums skaidrojas pats jau gluži no sevis. Laimdota viena nav, negribot vest uz Vādzemi, koknesis, kuru tā slepeni mīlēja viņu pavada. Tas jau agrāki zināja to, ka Kaupa gribēja braukt uz Vādzemi un no pils savas kādus jaunekļus paņemt, līdz dēļ mācīšanas Vādzemes gudrības ziņās. Arī koknesis pieteicās, gribēdams biedroties pie šiem Vādzemes mācekļiem. Viņu naktveļu nakts klusumā abiem, viņiem ar laimdotu brīdis bija izdevīgs burtnieku pilī, atstāt un kopā ar Kaupas jaunekļiem aizbraukt uz tālo Vādzemi. Dodies mierā, slavenais varoni jaunais. Laimdota tevi nekad nav patiesi mīlējusi. Viņa cienīja tavus varoņu darbus un negribēja tevi skumdināt tavu mīlību neatbildot, bet sirdstak prasa savu tiesību. Tagad laimdota jūtas, pilnīgā laimē pie sava īstenā mīļākā krūtīm. Pērkons, ja būtu tai vietā piepeši iespējas vairāk, nebūtu Lāčplēsis iztrūcies nekā par Kangara vārdiem. Bāls un satriekts nolaida roku ar zobenu kuru, bija pret Kangaru pacēlis. Neizsakāmas sāpes, sirdi tam sažmauca greizsirds asajie asmeņi pirmo, reizi sagrieza viņa krūtis. Koknesis, kā viņa ticamais draugs tāds viltnieks, laimdota, kuras pēc 100 dzīvības būtu nodevis neusticīga, vai tas varēja būt? Un tomēr, lai gan tas Kangara vārdiem neticēja, taču nevarēja cita iemesla atrast. Kādēļ gan koknesis abi ar laimdotu burtnieku pili slepeni atstāja. Tūdēļ tādas domas jau viņam pašam iešāvās prātā, bet tām viņš nedeva vietas. Tagad caur Kaupas braukšanu tālu uz Vādzemi visas, šajienes lietas dabūja savādu uzskatu arī. Lāčplēsam nebija ko šaubīties tālāk par slaveno Kaupu. Tādēļ tas teica: Neticu abus jūs esam bez vainas. Tomēr gaidīšu, kamēr Kaupa būs pārnācis mājās.
vai kāds kuģis vēl atnācis pārnesis turienes ziņas. Sargājieties, tad jūs liekuļi abi, ja melojuši būsiet. Lāčplēsis vairāk tos neievērodams uzlēca zirgā, un it stalti aizjāja projām gar Daugavas malu. Jodiskā priekā skatījās spīdaļie pakaļ viņam. Tagad bija reizi izdevies, ko tā jau vēlējās ilgi. Lāčplēša liktenis šitādā ziņā bija rūgtāks kā nāve. Dziļi noskumis nojāja tas beidzot lielvārdē sava tēva mājās. Priecīgi tēvši apsveica dēlu, bet ar tūliņ redzēja, ka tas ir nelēmīgs. Prasot, kādas lietas dēļ, Lāčplēsis tēvam stāstīja visu. Lielvārds sacīja: priekšlaikā neizsam izsējies, dēls mans. Nezaudē cerību, likteņu ceļi ir brīnišķi tādēļ, lai gan pretim viss liecina, laimdota tomēr var būt bez vainas un vienīgi tevi mīlēt un ticīga palikt. Lāčplēsis tev tēva sirsnīgiem vārdiem palika drusku mierīgāks, sūtīja vēstis vecajam burtniekam, cik daudz, tas par laimdotas likteni zināja. Pats viņš tad kādu laiku gribēja dzīvot pie tēva Lielvārdas pilī. Tomēr skumjas un sēras pārņēma jaunekļa sirdi. Vientulis staigāja tas gar stāvajiem Daugavas krastiem, baltajiem ūdeņu viļņiem bēdīgo likteni sūdzot. Līdz ar ūdeņu viļņiem vēlējās doties tas jūrā, karot ar ziemeļa vējiem, lūkoties ziemeļa meitas. Varbūt, ka ziemeļa meita, cēla kā ziemeļa blāzma, vēsotu karstošo galvu, dziedātu vainotās krūtis. Jauneklis domāja tā un vēlējās, līdz kamēr viņa nebija Lielvārdē. Redzēts tas netika it ne no viena, it nevienam nebija zināms, kur palicis varonis. Trešā dziedājuma beigas.